Čau visiem akalēs. Akali jāzdās, ka melnā caurumā pilnīgi pamācību. Nu, kā redzat, jā, mūsu tā kā ceļojums mazais noslēdzies 13 dienu garumā. Garumā varbūt tās no īsumā esam nokļuvuši uz tā kā nosacīto galamērķi, uz ādažiem. Bet ir tāda drusiņa tāda apjukuma sajūta, ko tālāk, bet būtībā pēc pāris dienām jau laižam tālāk un uzsākam reāli to priekš, kam esam tā kā nākuši un darījuši būtībā ceļojošo dzīvo sapņu parku, sākam darbību un atklāšanas ballīti. Tā izskatās, ka tā varētu būt piektdiena 19. Nu, ko rezumējot, noiet apmēram 200 km plus mīnus, lai gan tie bija plānotie nosacīt 150, bet nu jā, ar visiem piedzīvojumiem un visiem pasākumiem un apkārtceļiem, tad būtībā jā, varētu būt kā 200, nu to mēs pēc tam precizēsim. Tad, nu jā, būtībā šis posms ir noslēdzies, Amēlī pļavā ganās, pāris naktis pārlaižu dzīvoklī uz gultas, bet, nu jā, nu tālākais būs vismaz 2-3 mēnešu garumā, dzīvosim atkal randomā zem zilajām debesīm, strādāsim, priecēsim cilvēkus un padarīsim šo pasauli drusku labāku. Taisa pirmām kārtām tā kā sevi taisa skaitā. Nu, forši sajūta ir tāds nogurums drusiņi, bet sajūta ir pilnīgi brīnišķīga, jo es saku, ir viens posms noslēdzies, un tagad tā kā tālākais posms uzstarta augšā. Labi, pagaidām čau, un tad jau visdrīzāk online laidīšu tā kādu jaunu informāciju par to, kā, kur un kas notiek, tāpēc sekojiet līdzi un uz tikšanos. Labi, pagaidām. Čau!